Saeima rīt lems, vai izveidot parlamentāro izmeklēšanas komisiju saistībā ar ķemeru sanatorijas lietu. Daudz dīvainību, tā biezējošo miglu ap ķemeru sanatorijas nākotni īsi komentē juristi. Vieni velk paralēles ar bēdīgi slaveno sagrieztā kuģa, otri ar palinku lietu. Abos gadījumos valsts bija zaudētāji. Kādas schēmas varētu iezīmēties šoreiz un kurš no tās būs ieguvējis, pētī Lauma Spridzāna. Notikums ap vēsturisko ķemeru sanatorijas ēku nu jau droši var dēvēt par sāgu. Kompleksa privatizācija ilga vairāk nekā 10 gadus, bet pēc tam to vajājuši dažādas neveiksmes. Krietni ievilkās ēkas atjaunošanas darbi, vairākārt kompleksam piedarošajās ēkās izcēlās ugunsgrēki un tika ziņots arī par zādzībām. Turklāt pēc vairākārtējiem neveiksmīgiem mēģinājumiem šogad tika pasludināta arī sanatorijas īpašniekam Asis Latvija maksāt nespēja. Un tas ķemeru sanatorijas jau tā nebūtu nevieglo likteni sarežģījis vēl vairāk. Turklāt iezīmējot vairākas dīvainības un interesantas sakritības. Vispirms jau jautājums raisa uzņēmuma Arhidea aktivitāte. Gan pieprasoto Asis Latvija maksāt nespēju, gan pēc tam panākot jau izsludinātās izsoles atlikšanu. Tiesības zinātāji norāda, šāda rīcība ir dīvaina, jo tādējādi uzņēmums tikai attālina brīdi, kad kā kreditors saņems tam pienākošos naudu. Un tāpat laikā tas arī krietni mainīs notikumu gaitu. Tagad visticamāk tālāko procesu saistībā ar ķemeru kompleksu pārdošanu noteiks maksāt nespējas administrators. Savukārt tas vairs nenozīmē, ka obligāti jānotiek izsolē. Pastāv vēl ar iespēju likumā noteikta, ka administrators var vienoties ar nodrošinātiem kreditoriem, tas ir tiem, kam ir hipoteika attiecīgi nerīkot izsoli un pārdot tātad šo īpašumu bez izsoles. Līdz ar to, ja tiesa izpildītājs faktiski tiek noņemts no trases, ja tiesa atzīst, ka šī sūdzība ir pamatota, tad tālāk jau faktiski visas darbības veic administrators. Izsoles kārtība faktiski atšķirās no tiesa izpildītāja kārtības tādā nozīmē, ka otrā izsolē, ko organizē administrators, ir ar lejupējošu soli. Un šeit parādās vēl viena interesanta niansa. Maksāt nespējas administrators šajā gadījumā ir Ainārs Kreits. Viņa birojas Rīgā atrodas turpat, kur jau ilgstoši ar interesēm ķemeru lietā saistītā administratora Aigara Lūša birojas. Kreits gan uzsver, ka tā ir tikai sakritība. Taču ar to sakritības nebeidzas. Vēl viena – Lūsas ir viens no Nacionālās apvienības ietekmīgākajiem biedriem. Un tieši šī politiskā spēka pārstāvi bijuši saistīti ar ķemeru lietu daudzu gadu garumā. 1996. Gadā, kad ekonomikas ministrs bija Tēvzemietis Guntars Krasts, valdība pieņēma lēmumu ķemeru sanatoriju nodot privatizācijai. Bet nepilns 2 gadus vēlāk, kad Krasts jau bija sēdies premjera krēslā, tika apstiprināti arī privatizācijas noteikumi un noslēgts līgums ar Ominassis. Savukārt pašreizējā Nacionālās apvienības Rīgas mēra amata kandidāta Baiba Broka pirms ienākšanas politikā bija Ominassis juridiskā konsultanta. Tagad Broka ir arī tieslietu ministra padomniece, bet tieslietu ministrs Jānis Bordāns, kurš arī ir Nacionālās apvienības biedrs, sola pastiprināti uzraudzīt šīs lietas virzību, pieprasot regulāras atskaites no maksāt nespējas administratora. Broka šādu iespējamo interešu iezīmēšanos gan dēvē par sazvērstības teorijām. Man katrā gadījumā šādas sazvērstības teorijas nav zināmas, un es redzu, ka viss notiek likuma ietveros. Tātad ir tiesa, kas ir vērtējusi par maksāt nespējas pieteikumu, vai tas ir pamatots vai nav. To es skatījuši tātad visi interesētās institūcijas, un likumā paredzētā kārtībā tālāk norisinās šie procesi. Ja kādām kaut kas nepatīk, tad likums arī paredz instruments, kādā veidā apstrīdēt šo maksāt nespējas procesu. Te atliek piebilst, maksāt nespējas apstrīdēšana visnotaļ ir iespējama. Un ja tas notiks brīdī, kad vērtīgie īpašumi ķemeros jau būs pārdoti, sekas var būt arī tiesvedības vai sodi, ko nāksies maksāt valstī. Sevišķi ņemot vērā, ka Ominassis Latvija mirušā īpašnieka mantinieki pamazām sāk interesēties par saviem īpašumiem Latvijā. Tādēļ pagaidām tas, vai ķemeru baltais kuģis nekļūs par otru sagriezto kuģi, paliek atklāts jautājums. Lauma Spridzāne, Ingus Graudiņš, Valters Blūms, Latvijas televīzija.